Slēdzim krāsu referātam, literāriem vakaram. Šovakar mums uzstāsies ar savu krāsu referātu Agris Čestersfuksis. Tēma ir citādāka nekā ir ierasts. Nav ne par sportu, ne par akadēmisko tādu kaut kādu zinātnes tēmu, bet par Agra paša intereses objektu, vēsturisku, par tēmas izvēli un tālāk par pašu referātu. Agra pastāsti kāds. Labvakar! Mani sauc Agris Česters un man krāsa referāta tēma, kā jūs redzat, ir kolhoza veidošanās un lauksaimniecības arteģoru darbības attīstības vēsturē laika periodā no 1948. līdz 1963. gadam Nautrēna pagastā. Jums droši vien radās pirmais jautājums, kādu vēl pēc tāda tēma? Atbilde ir tāda, ka trūks sīkākas apkopojuša informācijas par kādu konkrētu kolhozu, kā piemēram manā gadījumā par Nautrēna pagasta kolhoziem. Otrkārt, bija teiks, ka informāciju vajag ņemt nevis no Wikipēdijas pārtulkojot, bet kaut kā sanāk, ka mazu izpētīt. Tad, lūk, es izvēlējos informāciju gūt no arhīviem un muzejiem. Man gadījumā bija Rēzeknes arhīvs un Nautrēniskos muzeja materiāli. Plus es vēl ņēmu cilvēku atmiņas. Jā. Tā. Pirms sākam brīz manā darbā iekšā, es vēlētos pateikt to, ka tas sastāv no 3 nodaļām. Un tās ir veidotas apmēram kā zoom in. Apmēram sākam ar plašāku, tad šaurāk, bet tā galvenā doma visu laiku paliek viena tāpat. Tātad. Pirmā, kā jūs redzat, nodaļa ir par padomu varas īstenoto flotu Latvijas laukos pēc 2. pasaules kara. Pie šīs nodaļas es īpaši nevēlētos apstāties, jo palielam visi, kas ir vidusskolā bijuši vēstures stundām tiešām klausījušies, to vajadzētu tā kā zināt. Un tīri laika taupīšana dēļ es neizstāstīšu sīkāk par šo nodaļu. Toties nākošā es centīšos šos visus punktus mazliet plašāk izvērst. Tātad otrā nodaļa par kolhozu izveidojuši tieši Nautrēna pagastā. Kā jau zināms, Nautrēna pagasts nav kāds autonoms apgabals, kuram ir savu domprauks un savu valdību. Tad tajā laikā, kāda politika valdīja Latvijā, tas arī mums pagastā arī valdīja. Un tās kolektivizācijas iezīme bija tādas, ka tika uzlikti obligātās nodevas, klaušas, brīvprātīga parakstīšanos uz valsts uzņēmumiem, koku sarakstu veidošana un zemnieku aploku veidošana. Ja runā par tām nodevām, tad tie bija produkti. To lielumu aprēķināja pēc to, cik tev liela saimnieks. Piemēram, ja tev ir saimnieks līdz 10 hektāriem, tad tev no jums galos vajadzēja nodot 200 litru pienu. Kā nākošu varētu būt? Jā, mēnesī. Nu, 5 gadē, 100 gadē. Tas jau droši vien gadu pilnās. Jautājumi pēc tam. Jā. Tātad, bet es tāda nopietnākā iezīme, ka tūlīt radīsies kolhozes, bija šo koku sarakstu veidošana. Koki tie bija turīgie zemnieki. Tad arī Nautrēna pagastā 1947. gadā sāka veidot tādus sarakstus, kuros iekļāva tieši tos turīgos zemniekus, no kuriem tu varēs griezt vēl vairāk nost. Bet, no materiāla es arī uzgāju tādu vienu faktu, kad šajā sarakstos arī tika iekļaut arī nevien tādi cilvēki. Un, kā piemērs ir tāds vietējais garīgnieks Kota Antons. Viņš tika iekļauts, jo viņš izmanto svešu roku darbu, bet mēs taču skaidri zinām, ka nepalīdzēt garīdzniekam tas taču ir grēks. Bet, redz, ka dažkārt palīdzēt kādam ir tomēr kādu grēku. Lai arī cik ļoti censtos padomu vara bāzt galvā to, ka kolhozs ir tāds vienīgais labākais apsaimniekošanas veids, Latvijas jau nekad nav bijis stulbs, viņš saprata, ka tur kaut kas nav tīri. Un tad viņi diezgan kūtri to skatījās. Bet pagrieziena punkts notika tieši 1949. gada 25. marta deportācijā.
Tas iebiedēja, tas tiešām iebiedēja, un zemnieki izvēlējās labāk kolhozu šeit pat nekā Laģeri Sibīrijā. Tad, tieši nākošajā mēnesī, sanāk aprīlī, Nautrēna pagastā izveidojās 10 kolhozi. Iepriekš bija tikai 2. Un tajā 1949. gadā vispār kopumā izveidojas 14. Salīdzinot ar iepriekšējā gadu 7 reizēm vairāk. Skaitri runā paši, protams. Ja runā par kolhozu raksturojumiem, tad kopējais cilvēku skaits, kas iesaistījās tieši kolhozos, bija 3185, pusi no tiem bija darbspējīgie. Kas man ļoti pārsteidza, bija to, ka 97% bija latvieši. Un lielākā daļa no darbspējīgiem bija sievietes tieši, nevis vīrieši. Tātad saimniecību skaits, kas iekļāva šos visos kolhozus, bija 722, un lielākie kolhozi bija kā Dzirkstele, tam sevis bija 83 saimniecības, un kā mazākais varam minēt Jaunā Druva 32 saimniecības. Pēc šīm lielā pavērsiena vara sāka verzēt rokas, tik būs, bet nebija, jo bija tik tiešām ļoti daudz problēmu, kas kolhozus nostādīja uz izdzīvošanas robežas. Kā viens no lielākām problēmām, es varētu minēt tehnikas trūkums, tas nebija. Nespēja novākt ražu laicīgi un arī tajās pats skaitā apstrādāt to kvalitatīvi. Kā rezultātā arī saruka ražas, plus vēl arī diezgan zemes iepirkuma cenas valstī, kas vēl vairāk apgrūtina situāciju kolhoziem. Šo visu trūkumu dēļ, un, protams, lēmumu no augšas, līdz 1960. gadam visi kolhozi, kas bija izveidojuši, tika apvienot 2 lielus Nautrēnu un Liesmu. Jo tā bija daudz efektīvāk un neradīja mīnusus. Tad pāriesim uz nākošo. Un arī pēdējo nodaļu, tieši šeit es esmu apskatījis vienu konkrētu kolhozu. Jūs redzat lauksaimniecības artelis, tas ir kolhoza paveids, kad visa tā nodotā manta pieder nevis valstī, bet tie, kas tieši strādā tajā kolhozā. Tāda atšķirība no tā kolhoza un lauksaimniecības arteļa darba. Sāksim izveidoši. Nekas īpašs 1948. gada 14. novembris, zemnieku sēde tiek pieņemts, kad ir jāizveidot šādu lauksaimniecības arteļus UDEM. Interesanti bija tas, ka tajā sēdē, no tām materiāliem, varēja saprast, ka tur bija piedošies tikai 2 ģimenes. Tur bija Ruduki un Černicovi. Tad tas tāds mazliet interesanti liekas, kad 2 ģimenēm pietiek, lai izveidotu kolhozu. Tas liek arī domāt, ka tas varbūt nebija tieši tā kā brīvprātīgi, bet piespiedu kārtā viņi tur bija aizdzīti un viņiem vajadzēja vienkārši parakstīties, ka viņi stāsies. Tad, pēc iestāšanās tiem visiem, kas izlēma būt kolhozā, viņiem vajadzēja nodot zemi, lopus, lauksaimniecības instrumentus un arī lielākās ēkas, kā rīzes, piemēram. Un to visu, kad nodeva, tie sekretāri pārreikināja naudās. Un es uzgāvu vienu dokumentu, kur bija tiešām attēlots, cik tad tās lielās vērtības bija pie sadotam kolhozam. Tur bija tāds teksts, kad Šteļicovs nodotās mantas vērtības 3,5 rubļus. Toties tajā pašā laikā bija tāds cilvēks kā Davs, kura kopējā nodotā mantas vērtība bija 57 rubļi tikai. Tad jūs varat saprast, ka lielākais zaudētājs bija tas, kuram piederēja visvairāk. Arī šo kolhozu ietekmē deportācija, un es varu pateikt skaidrus to, ka cilvēku skaits kas iestājās pieauga par 7 reizēm. Bija 56 un uzkāpa līdz 366. Tātad raksturojums. Tam pieder 57 saimniecības, ja jūs atcerāties no
mazliet apakšā, kas stāstīja par to, ka vairāk bija 83, tad šis bija tās vidējais vairums. Tad tām zemes koplatība sasniedz 840 hektārus, pusi no tām bija aramzemes. Galvenās eikas atradās vecās muižas viedā. Tas nevienu to situāciju tās muižā uzlabo, bet pasliktināja, jo daudz kultūra vēsturiskas vietas aizgāja bojā. Kā piemēram parks, kurā muižu laikā staigāja dāmas un kungi, bet kolhoza laikā savus punčus saulē sildīja cūkas un pārējie loki. Lūk. Ja par problēmām, tad tādas pat kā visiem pārējiem trūka tehnikas. Protams, tā bija, bet tā radīja vēl lielākas problēmas, jo ar degvielu tuvāk kaut ko vajadzēja sagādāt bija 20 km, un ja tev jāvada zirgu, tas ir paiet laiks diezgan. Protams, sliktā raža, tie bija 6 līdz 10 centneri graudu no 1 hektāra, tas ir gaužāmās. Par raksturom tā kā būtu sīkāk, es neiedziļināšos. Tādi tas arī piedzīvoja to pašu šos apvienošanos, ko visi pārējie sākumā kā viena no pie viņa, bet jūs saprotat to, ka kolhozes, kas darbojas uz mīnusiem, tiek pievienots kolhozes, kas arī nepārāk labi strādā, tad, beigās tur vienkārši viens otru bendē nospēl uz ledu. Un tāpēc beigās arī šito kolhozu pievienoja pie viena lielāka kolhoza liesmē. Te mazliet tāds bildes, kādas tur iekšējās problēmas, kādas redzat bildē kreisi, tur tās govis tajā laukā, jūs redzat diezgan tāds šķidrs tas lauks. Jā, bija bats, ir lopi, jo nevar vienkārši iedot labību. Un, protams, roku darbs, smags roku darbs. Tas bija tā vairāk no tās sistēmas puses skatījums. Es gribētu mazliet pastāstīt, kā tad tam pašam cilvēkam tas skatījums bija tieši tā kaut ko, ko viņam vajadzēja aiziet cauri un kāda viņam bija tā ikdiena. Vispirms, ja tu gribēji iestāties, kā jau visur, vajag uzrakstīt iesniegumu. Tad, lūk, arī šeit vajadzēja uzrakstīt iesniegumu, atšķirība tāda, kur man tevis visu atņēma. Kad šitā procedūra bija veikta, tad ciema padome piešķira tev amatu. Man varēja būt gan sekretārs, tu varēja gan būt brigadieris, gan arī būt laukstrādnieks. Es runāju ar tiem cilvēkiem, kas tajā laikā bija strādājuši, un es prasu pēc kādiem normatīviem, tu tik izvēlēt, tas teica vienkārši uz labu laimi, cilvēki likt iekšā, tajos amatos. Tātad, ja runā par laukstrādniekiem, tad tie visi tika dalīti brigādēs, un katru brigādi kontrolē brigadieris, plus brigadieris vēl arī katram strādniekam uzdeva kādu dienas darbu normu, par kuru izstrādāšanu viņam ieskaitīja izstrādes dienu. Bet tā izstrādes diena nav jāsaprot tā, kā viņš nostrādā to dienu, tāpēc viņš izstrādes dienu. Nē, viņš tajā dienā var izstrādāt vairāk izstrādes dienas, ja viņš tajā dienā paveic vairāk, kuras uzdotos brigadiera darbus. Kāpēc šīs izstrādes dienas bija svarīgas? Pēc tam aprēķināja tavu algu, jo katram darbiniekam bija tāda izstrāžu dienu grāmata, kurā viņi var rakstīt, cik viņš ir izstrādājis. Ja runājam par cik tad maksā īsti par tām izstrādes dienām, tad tieši Darnikā līdz 1952. gadam par izstrādes dienu tu varēji saņemt vai 1 līdz 2 kg graudu vai 5,7 kg kartupeļu. Pēc 52. gadā tika nolēmts, ka labāk maksāt naudā un izlēma to, kad par vienu izstrādes dienu maksās 0,44 rubļu. Lai saprastu, cik tas apmēram bija tā laikā daudz, 1 kg gaļas tā laikā maksāja 25 rubļi un 1 kg kartupeļu 0,5 rubļi. Tad, nebija diezko daudz. It kā jau līdz šai vietai izklausās diezgan, neslikti, bet tad, kad sāk runāt, cik tad tiešām viņi saņēma, tad sākas problēmas, jo naudas, kā vienmēr, kolhoziem trūka un arī tās pārtikas trūka. Bija tā, ka cilvēki nostrādā vairākus mēnešus, viņiem ko nesamaksāja. Un es arī paši saprotu to, ka cilvēks, kurš smagi strādā, kuram nemaksā, viņam vēl iestājas apātija. Viņš sāk zakt, laust, nemeklēt darbu. Tas arī notika šeit.
Tas nebija arī kāds izņēmums. Un, protams, ar to kolhozas simnienes. Kādā veidā uzliekot sodus. Viens no populārākajiem sodiem bija to izstrādes dienu atņemšana. Un vai nu uzlikt kaut kādu naudas sodu. Diezgan populārs bija 80 rubļus uzlikt par to, ka tu to nestrādā. Lūk. Vēl viens tās interesants veids, kā izskaut zagšanu bija to, kad zaglis nozaga un viņu pieķēra, tad viņam vajadzēja atmaksāt tikpat daudz atpakaļ, cik viņš bija nozagis. Lūk. Un vēl viens tā kā interesants lēmums bija to, ka ja nepieķēra kādu, bet kādam bija uzliks to sargāt, tad viņš maksāja par to, kas tika nozagts. Tad, tas tā kā mazliet motivēja nezagt. Bet, tajā pat laikā cilvēki arī spēja izpriecāties. Kā jūs redzat, apakšējā stūrī ir koris, nav kāds dižais, tur zaļais koris vai kaut kāds tāds. Bet tajā laikā viņiem tas likās kaut kas ļoti liels un spēja izrauties no darba. Kā arī tika rīkot sacensības, slēpošanā, tika minēts arī volejbols, spēlēs, dažādas ballītes tika rīkotas. Tā kultūras dzīve kaut kāda arī tajā kolhozā notikās. Nebija tā, ka tur bija tikai darbs. Jā. Un tā bilde ir augšā redzam to, ka bija dzimuma vienlīdzība. Visi strādāja. Kāpēc mums traktoriem mums ir 3 sievietes? Bet, ja tā kopumā ar tiem sanāca daudz runāt ar tiem cilvēkiem, kas tieši strādājuši tieši tu darbnikā bija, un tad tās emocijas viņiem dalījās. Bija daži tie, kas bija ļoti neapgarētāji, jo viņiem tika daudz kas atņemts un viņiem bija jāstrādā un nemaksā. Bija tādi, kas bija diezgan ieturēti, vai viņiem bija bail, vai viņiem tiešām negribētu ar iepriekš neko stāstīt, un teica, tas bija pašsaprotami, mums vajadzēja strādāt un viss punkts. Bija arī tāds gadījums, kad cilvēks bija pat pateicīgs, ka bija tādi laiki, jo viņš bija diezgan masturīgs, līdz tam viņam nebija nekā. Un tad kolhozā viņam parādījās kaut kas, viņš varēja nopelnīt. Tad, tās tā kā viedokļi dalījās, bet, protams, bija vairāk tā kā negatīvie un tā kā nevajadzētu īpaši taisties pie tiem pozitīvajiem viedokļiem, jo katram subjektīvs vērtējums. Lūk. Tas tā lielos vilcienu būtu viss. Skatos atbildes jautājumu. Paldies. Pirms jautājumiem referentam vārds pastāstīs varbūt kaut ko. Ko es nepastāstīju? Vispār ir tā, kad atsaucies šo tēmu, un es tā iepazinos, man likās no sākuma, diezgan nepopulārs tāds izvārstījums par tēmu, jo parasti mēs esam pieraduši tiešām, tur tagad video arī varam noskatīties gan par skošiem, gan par būvniecības kaut kādām tehnoloģijām un visam, bet atainot kaut ko mums vēstures skolā kaut ko iemācīt kādreiz un tādu atainot ir no vēsturiskā, man liekas, pēdējos laikus nav vairs tas bijis tik aktuāli. Un ņemot vērā, ka arī, ja tu ataino vēsturi, tad zināmā veidā tu ataino konkrētu cilvēku kaut kādu viedokli, un tad mēģini viņu salikt kopā, lai izveidojas jau zināms tavs viedoklis. Tas ir, man liekas, diezgan sarežģīti un spēj atrast, izfiltrēt to vajadzīgo informāciju, jo tik daudz, cik cilvēku, tik tāda arī vēsture ir. Ja par darbu runājam konkrēti, tad patika tas izteikums zoom in, kad darbs strukturēts ir izmantots, gan arī plaši aprakstīts vispārīgās tās tēzes, lai saprastu lasītājs, varbūt iepriekš nav zināms, kas ir kolhozs, viņa veidošana ar būtību, lēmumi, kas ir skāruši, un tad tālāk jau sāk detalizēt, pārējot uz konkrētas Naukrēnu pagastā, izveidot to kolhozu un tā esošajām sistēmām, notikumiem, kas ir bijuši. Man liekas, tas vārda apjoms un ir no literātūras puses ir diezgan veiksmīgi arī lietots, piemēram, kad autors mēģina tā nepārāk lietot savu to tekstu,
tādā nozīmē, kad vairāk strādāt ar avotiem, pierādīt varbūt savu teiktu ar to avota līdzdalību un daudz arī atsauces lietotas. Un arī prieks, ka atsaucēs ir ne tikai populārais mums Wikipēdija un sabiedrībā izskanējušie tie tādi populārie teksti, bet arī tiešām tādi neuzrakstītā vēsture, kas stāv cilvēku atmiņās un paslēpti gan arhīvos, gan arī konkrētā pagastā muzejos un apgūt tādas lietas un uzcelt un uzrušināt augšā. Tas, man liekas, diezgan tāds nepopulārs tagad veids, bet, prieks, kad atrodas censori, kas to dara, un pastāst arī pārējo. Es nezinu, tas vērtējums mums ir tāds pozitīvs, kaut tā arī šī tēma nav tik aktuāla, bet ko es priekš sevis iegūtu, tas, kad ir ideoloģiskā līmenī, var daudz ko tādā kā smelties, jo, tomēr tas kolhozs jau bija zināmā ne jau tā saimnieciskā formā, lai pildītu to valsts kasi, bet otrs, tas kā tos cilvēkus var ietekmēt, kā sabiedrisko formu, izdomāt tos līdzekļus, lai tu maksimāli kontrolētu to sistēmu, lai pārvaldītu un attiecīgi tie, kas nepakļaujas sistēmai, mēģināt ar viņiem kaut kā cīnīties. Un, man liekas, šīs tā ideoloģija arī nākusi līdz mūsdienām, kad stiprāk tevi padara tas, ka tu iznīcini sev līdzīgos, un tad beigās paliek tikai stiprākais. Tad attiecīgi, kurš tad uzspiedīs to savu kārtību, tad man tīri no šī darba tā ideoloģiskā forma, ko var aizdomāties un padomāt, tīri tā. Darbs ir interesants, iesaku arī izlasīt, kad var smalties ar atsevišķu cilvēku, ar to viedokli, kā viņš ir piedzīvojis, un tie ir tāda dzīva cilvēka, tāda atmiņas vārstījums, kā viņš ir izdzīvojis to visu. Man tīri pozitīvs, jo man kādreiz vidusskolas laikā ļoti saistīja vēsture un tie notikumi, kas ir notikuši, un īpaši ir strādāt ar avotiem, ko snieguši tie cilvēki, nevis kāds atdzīvojas vai pārtulkojas kaut kādu populāru literatūru no ārzemē, kaut kādu tehnoloģiju vai ko, bet tie mūsu tautieši ir izdzīvojuši kaut kādu noteikti vēstures posmu un tos notikumus visiem ir interesanti. Jā, paldies. Es arī papildināšu. Man ļoti patīk, ka darbs ir iekļauj sevī tādu to reālu izpēti no arhīviem, no dzīviem cilvēkiem par laika posmu, kas tūlīt pat jau būs praktiski vairs nepierādāms un neizpētāms, ja tie cilvēki vairs nebūs vienkārši. Diemžēl mūža ilgums ietekmē šīs iespējas. Tev noteikti prezentācijā vajadzēja arī pāriet sākuma terminiem cauri, mazliet to vēsturi apstāstīt. Tas tā ieteikums. Katrā ziņā paldies tev, un tagad kādi ir jautājumi. Jā, Miķel. Man ir jautājumi, kāpēc tieši šis laika posms? Kāpēc tieši 73. līdz 73. gadam? Un otrs jautājums ir, kas ir tur dažādi kolhozi, tu vēl pieminēji, ka ir kaut kāda karteļi un varbūt to tāpēc formas. Varbūt pastāst par tām atšķirībām, varbūt neskaties par tādām. Tas gads ir izvēlēts tāpēc, ka šis bija Sudaņu pastāvēšanas gadu skaits beidzamais, tad viņš pastāv. 73. Jā, tieši pievienot tajā gadā. Tāpēc līdz tām laika posmam. Un arī tajā laika posmam tas tā kā tieši saka veidoties, tie nobriest, beidzot tas tā padomu, tā ideoloģija sāka realizēties, varēja saprast, ko viņi bija domājuši. Otrais par tiem kolhoziem, solhoziem un lauksaimniecības arteļiem ir tā, ka informācijas tā, konkrēti kā definīcijas tiešām nebija atradis vienīgi tam arteļiem, ka tur bija, ka tā piederēja mantu tiem, kas te bija iesaistījušies. Kolhozam, es saprotu, ir tā atšķirība, ka tā zeme, ko tu nodod, tā zeme nepaliek tiem, kas apstrādā, bet aiziet kā valsts īpašumā. Tādas apmēram saprotu atšķirības no kolhoza un arteļa.
Ir vēl Sovhovs, pilnīgi tumša bilde jautāja, pat vēstures skolotāji rausta plecus. Nezināju. Kāpēc viņam neuzjautāja, kādā mēs to zini? Nē. Tu zini, Anna? Es vispār zinu, Pastāst. Jā. Kolhozi, vēsturiski, protams, viņi radās jau 49. gadā, pēc Pirmā pasaules kara. Kolhozi un sovhozi atšķirība bija ļoti vienkārša. Kolhozi nodarbojas tikai ar lauksaimniecības zemes apstrādāšanu, sovhoziem bija atļauts nodarboties arī ar augu kopību, pētniecību, un viņos bija ar kaut kādu ražošanu. Viens no tipiskākiem, ja nemaldos, ādaži arī bija sovhozs, nevis kolhozs. Jo viņos bija, viņi saucās attīstītie centri. Sovhozi, es nemaldos, Latvijā vispār bija tikai 3 vai 4. Sovetski hoz, kolhoz. Kolhoz, Sovetski hoz. Sovetski. Respektīvi, ka viņam ir daudz plašāka nozīme nekā lokālā. Ka viņš ir padomijas, Sovetski padomijas nozīmes kolhoz. Tā bija tā atšķirība. Kādi ir vēl jautājumi? Man jautājums par to nosaukumu. Cik man likās, ka tie visi nosaukumi tiem kolhoziem ir baigi patrots, ka tur uzvara, liesni, tur vai ciemu nosaukumi. Bet šis ir krievu vai latgaļu valodā vai kā, ka viņš nav tāds tipiskais nosaukums. Es laikam iedomājos, ka tikai ir tāda baigi tāda, tur lāču plēšas, arī kaut kāda tāda tikai nosaukumi ir. Klāju nerunā krieviskajā, ne? Kas? Klāju nesaprot. Darņiki nozīmē triecietnieks. Tādi nosaukumi daudz bija? Visi nosaukumi patiesi balstījās uz viņa ideoloģijas. Tur Ļeņins tāds, piemēram, tur bija vēl tur. Viss tieši saistījās ar tieši to ideoloģiju, deva tos vārdus, un es pat īsti nezinu, kā reidu nosaukumu, kā Lāčplēsis, kas saistībā ar latviešu tradīcijām. Jo pārstāv tiešām visi tendējās tikai uz tās ideoloģijas, tiem kādiem saistītiem nosaukumiem. Šeit atkal ir kļūda, drīkst piezīmēt, ka kolhozs ir sovhozs, starp citu sovhozs bija Lāčplēsis. Lāčplēsis tika padomju ideoloģija izmantos diezgan veiksmīgi, tā vienkārši iemesla dēļ. Arī mums skolā tā bija viena no obligātajām literatūrām, jo tajā, kā saka, nabadzīgais Lāčplēsis cīnās pret melno ļaunumu, kas ir kapitālisms, tāds mums tiks tā laika pasniegts. Tāpēc arī bija atļauts Lāčplēsis, bet tie, kas bija Ļeņina ceļi un vispārējie, tie bija jaunveidojumi, jo bija ļoti daudz ar kolhozs, kur ir pārņēma ar ciemu nosaukumu. Es uzgāju informāciju, ka bija pārstāvēt tendētas tieši tādām ideoloģijām. Protams, jebkuru nosaukumu, Mums nevar zināt, kas katram vēsturē. Kādu vēstures tēlu, ne vēstures, bet mitoloģisku var pagriezt sev ideoloģiju, iegriezt savā virzienā, tīri no tāda viedokļa, pēc tam vieglāk, lai zināmi tēli tiktu izmantoti, lai tālāk popularizētu savu ideoloģiju. Šaubām, ieskaitot Lāčplēsi. Jā, Miķa. Lāčplēsi 49. gads viņiem nebija. Viņiem vienkārši, kas bija galvenais atbildīgi par sarakstu veidošanu, pateica, mums nav cilvēku, kas ir jāizved. Un tas bija iemesls, kāpēc Lāčplēsi bija tik izdevies. Jo tur vienkārši bija normāli cilvēki, kas strādā. Tas atkāpa. Tas atkāpa tēmas, jā. Nevajag turpināt. Vai ir vēl kādi jautājumi? Par pašu izstrādi, varbūt, jā. Man, par pašu izstrādi jautājums, tad tu reāli dzīvē runāji ar cilvēkiem, kuri bija šajā artilī. Sauksim to tā. Nav uz maniem atsaļaujas referāts, cik cilvēkiem kopumā runāji, un kāds, teiksim, tev radās iespējas no šiem cilvēkiem, viņiem tā kā par to ir pozitīvas atmiņas, negatīvas atmiņas, kā viņi par to ir nosaukt. Par tām atmiņām un viedokļus, tā kā minējām pašā beigās, tu teici, dalījāt, pārsvarā bija negatīvas. Es kopumā aptaujā tieši, ko spēju devoklis tieši tā Udarņikā tieši strādājuši, tie bija 7 cilvēki. Jā, tie bija 7 cilvēki, tieši kas no Utvāra tā kā vārka bija. Tieši tie 7 cilvēki, kas tieši par Udarņiku spēja izstāstīt atcerēties. Sievietes, vīrieši? Gan. Un uzreiz tās precizējuši jautājums, cik viņiem bija darba stākšu attiecīgi šajās darīkos, jo tas ir arī nozīmīgs faktors. Es
precīzi nepateikšu, es viņam to nejautāju, cik gadu strādāju, bet cik varēju noprast, tur bija dažādi strādāšanas ilgumi. Protams, tas, kurš strādājis, bija vairāk, viņš arī izstāstīja vairāk. Tas, kurš bija mazāk strādājis, viņš, protams, pastāstīja, cik viņš zināja. Es nevaru tiešām pateikt, cik tur bija tā vidēji, cik mums ir darba pieredze stāšana. Lai tu sevis izstrādāto referātus plānojas arī iesniegt, piemēram, nodot tam muzejam, kur tu vāc materiāls. Jā. Jā, tas ir ļoti labs solis. Jā, tas arī būtu ātrāk iesūtījis, būtu struktūrā labojumus tev ātrāk pateicis, tagad nācies vēl. Jā, Andi. Un žēls nedzirdēja laikam visu referātu. Nedzirdēja vispār. Es minēju par diplomātisku. Bet man tas tehniskais dabas jautājums, kā ir visos zinātniskos darbos, ar šis referāts noteikti kvalificējās uz zinātnisko darbu, jo vismaz ko-referentu noklausoties sapratu, kad kvalitīvi viņš ir izstrādāts atbilstoši zinātniskās, akadēmiskās zinātniskās darbības noteikumiem. Kādas hipotēzes, ko tu vēlējies pierādīt? Ja ko tu vēlējies apbilst par šo referātu? Kaut kādām apgalvojumiem jābūt, lai rakstītu tevi kādu zinātnes. Te ir atšķirība no vēstures šiem te kā pētījumā, no kaut kādiem zinātniskajiem. Vēsturiskā tu īsti to hipotēzi tu nevar uzstādīt, tu vari nospraust mērķi. Es nospraudu mērķi, es gribēju uzzināt, kāda tieši bija tā situācija. Es īsti nevaru vēsturē nospraust tādu kā mērķi, hipotēzi, kuru varēja pēc tam apgāst vai pierādīt. Kurš students tu esi? Students? Un kāds saucības? Nē, kur tu studē? Aviācija. Aviācija. Tu iespējams hipotēzes nav, bet vispār, ja kurā zinātniskā darbā referātos ir hipotēzes. Es kā doktorants un 5 zinātnes pētnisko darbu vadītājs var pateikt, ka varbūt darbi ar hipotēzi, varbūt darbi ar pētāmo jautājumu un nav obligāti jābūt hipotēzai. Ir tāds tēmas, kurā tu nevari fiziski izvirzīt hipotēzi. Piemēram, matemātikā dažreiz nevar izvirzīt hipotēzi, jo tu pēti un kaut ko atklāji. Iespējams vēsturē. Šeit iespējams varēja izvirzīt hipotēzi, bet tas ne obligāti vienmēr ir vajadzīgs. Tas ir uz hipotēzes pēc nav vajadzīgi. Vai ir vēl kādi jautājumi? Jā. Mēs dzirdējām visus tos argumentus, un es gribētu dzirdēt tavu viedokli. Vai kolhoza izveidošana ir kā etaps sociālistiskās iekārtas būvniecībā, vai tas ir kāds darbību kopums tikai, lai veicinātu tautas pakļāvību gala rezultātā? Vai iegūtais rezultāts, kā to mēs varētu nodefinēt? Vai tas bija represīvs, vai tas bija tomēr loģisks no sociālistiskās iekārtas apskats viedokļa? Kā jau skatoties, skatījos arī plašāk, kā Latvijā. Tur ir galvenokārt 3 punkti tikai izvirzīti, kāpēc tā kolektivizācija bija ieviesta. Tas pirmkārt bija to papildināt pats par sevi kasi, otrkārt tos cilvēkus no tiem visiem mājiņiem savākt vienkopus, lai var jums kontrolēt. Un trešā, es laikam piemesu, bet bija tur tādi 3 izdalīti, kur tā kolhoza veidošana nevien bija tā kā kasas papildināšana, bet arī savu veidu tā kā kontrolēšana. Principā sāk represīva darbība. Jā, varbūt. Savā ziņā jau, protams, ir uzskatāms, ka komunistiskās ideoloģijas propagandas mašīna arī bija jādarbojas. Vai ir vēl kādi komentāri, jautājumi? Jā, man tomēr ir komentāri. Es domāju, pēc tam pieeja pie nejauksim akadēmisko darbu, zinātnisko darbu ar pētījumu.
Es tev piekrītu, pētījumos reizēm varbūt izvirzāmie uzdevumi, bet akadēmiskā un zinātniskā darbā ir tomēr hipotēzes, jo es esmu pabeidzis doktorantūru, un es neesmu redzējis nevienu darbu, kurā būtu vienkārši izvirzīts kaut kāds pētāmais objekts. Tāpēc, ka tas nav akadēmiskais darbs automātiski. Nevienā promocijas padomē tas neiziet cauri, piedod. Var pajautāt tiem pašiem matemātiķiem, tur ir arī hipotēzes. Vienalga, to vai nu viņi pierāda, vai nu arī apgās. Bet tas cits jautājums. Bet tēma ir apskatāmā, ir ļoti interesanti, vienkārši tas laika posms, tā tīri arī pārējiem frāteriem, kas rakstīja zinātniskos darbus, vienalga, vai tas krāsas referāts vai kas, un tomēr ir interesanti arī pie kopējā referāta mazliet paskatīties ārpus. Vai, teiksim, tā iezīmēt, nezinu, tur vispār kolhozi vai tur struktūra, vai cik vispār Latvijā bija kolhozi. Mazliet pats priekš sevīm ievākt to informāciju, lai tu varētu nopamatot visu šos, starp citu, ļoti interesantos jautājumus. Jo lielākā daļa, atšķirībā, es esmu mazliet vecāks, varbūt, bet es esmu arī, kolhozā, kā saka, savu jaunību, nejaunību, bērnības gadus pavadījis. Es aptuveni redzu tās atšķirības starp ideoloģiskiem režīmiem, kas kapitālisms un arī padomju savienību ar visiem pionieriem un komjoniešiem. Tā kā kolhozos, tur bija gan ideoloģiskā, gan arī saimnieciskā sistēma. 5 gads plāns un viss pārējais, kas ir vienkārši jāzina, tāds referāts mēģina rakstīt, un mēģina pārstāvēt. Tas tā vienkārši ieteikumu, jo noteikti jau arī kaut kāds zinātniskais darbs jāraksta. Nepatējumu lūdzu vairāk nerunājam neviens. Paldies visiem par uzmanību, turpinām diskusijas pie algas galva.